Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ēterā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt. Esiet sveicināti, godātie radio klausītāji. Šeit no Radio 1 studijas Jēkabpilī Ainārs Zariņš. Klātkārtējais raidījums Jēkabpils šodien un rīt. Šodien studijā ierobežojumi noņemti jā mazliet, un šodien studijā mēs esam ne tikai divi vai trīs kā parasti, bet veseli četri. Pats galvenais Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Kraps. Labdien. Un divas jaukas meitenes. Viena ir bērnu un jauniešu centra jaunatnes lietas speciāliste Elīna Ziediņa. Labdien. Un otra ir Jēkabpils jauniešu domas vadītāja Eva Borska. Labdien. Nu, ja jaunieši pie mums ir, tad, protams, ir skaidrs, ka galvenā runāšana mums būs par jaunatnes lietām un ko te mēs varam vasarā sadarīt un kā tiek organizēts jauniešu tā ikdiena, lai viņiem nav garlaicīga, ko viņiem piedāvāt var pašvaldība, ko ir izdomājusi acīm redzot paši jaunieši tātad caur šo te jauniešu domi. Bet iesāksim ar to, ka dažos vārdos ļausim priekšsēdētājiem izstāstīt, kas noticis ir pēdējās divās nedēļās aktuāls, jo, kā jau atgādināju, redzījums nav noritējis divas nedēļas, un pirms priekšsēdētājs tiek pie vārda, atgādinu, ka mūs var redzēt Radio 1 Facebook profilā, un tieši tur var uzdot jautājumus jebkuram klātesošajam studijā. Mēģināsim atbildēt katrs savas kompetences ietvaros un ko nu to brīd zinām. Lūdzu, priekšsēdētāji, kas jauns? Jā, jauns varbūt tie jaunumi, ko gribētu pastāstīt, tas pēdējā budžeta grozījumos mēs ar savu līdzfinansējumu virzījām vairākas idejas, projektu idejas uz apstiprināšanu ministrijā, un gribētu teikt, ka trīs no šīm idejām jau ir atbalstītas, ir tieši atbalstītas ielu idejas. Tātad pilnīgi droši šogad uzsāksies darbi Aldonas ielas, Palejas ielas un Rīgas ielas galā, kur ir ar Daugavpils ielu savienojums remontdarbi. Tas, manuprāt, ir par vairākiem kilometriem mūsu ielu stāvoklis tiks uzlabot šajā gadā pilsētā. Tas vēl papildus tam jau kas bija iepriekšējai projektā. Tas ir papildus tam, kas jau bija. Tātad viennozīmīgi lielākā problēma un rūpe, kas tagad ir manā galvā, kā sakārtot satiksmes organizāciju, lai rokot visu šo maksimāli, minimāli, mēs iespaidot uz iedzīvotājiem. Par tiem ielu remontiem, ja jau mēs tā iesākām mazliet, cilvēki man ir personīgi prasījuši, es neatceros, ka būtu kādā raidījumā pavīdējis. Kāpēc tie darbi bieži vien notiek vienā objektā divos gados faktiski? Pirmajā gadā kaut ko izdara un tad pabeidz tikai to otro finālu kārtu otrajā. Varbūt, ka jums ir kaut kāds tehnisks skaidrojums. Nē, nu tur šauba nav, ka pārsvarā lielā objektā pirmajā gadā liek visas komunikācijas viennozīmīgi, un ja paliek asfalts, tas segums, kā pieņemsim, mēs redzējām Zīlānu ielā, palika tikai trešā kārta asfalta seguma, un novembrī laikapstākļi asfalta segumu, ja man atmiņa neviļ virs, ja temperatūra ir zemāk par plus 10 grādiem, trešo kārtu likt nedrīkst, līdz ar to uzņēmums nevar likt, ja viņa liek, mēs veicam pārbaudi, pārbaudē būs slikti rezultāti, viņam būs jāpārliek, līdz ar to arī bieži vien šāds iemesls, bet pieņemsim, ja mēs skatāmies tos iepirkumus, kas ir tagad veikušies kā Draudzības alejā un Brīvības iela līdz autobusu parkam, tas viennozīmīgi, tas objekts ir tik liels, ka vienā gadā to izdarīt nav iespējams. Man ir jāpačukst mūsu režisoram. WhatsAppā pienāca, ka nav skaņas. Vai mums tiešām nav skaņas tajā Facebook profilā? Es atvainojos par šādu pauzi, bet tas tehniski mums ir ļoti svarīgi. Labi, radio skan tik un tā. Kaut kas tomēr skan arī laikam tajā Facebookā, jo tagad aizgāja disonansi un visādas skaņas, bet mēs tūlīt atgriezīsimies normālā režīmā. Priekšsēdētāji, vēl ir no iedzīvotājiem jautājums, kas ir bijuši ārzemēs. Ir daudz, kur redzējuši, ja, kad šādu te objektu, kas ietekmē daudz cilvēku ikdienu, ja? Tātad ielu rakšanas, komunikāciju likšanas, ka darbi norit arī vēlās stundās un šur turpat naktīs. Es Latvijā gandrīz neesmu redzējis, nav runa tikai pa Jēkabpili, ja? Ir runa par to, kad Latvijā no 8 līdz 5
Un, protams, ka tādā režīmā objektu būvniecība ievelkās. Vai par to ir kaut kur vispār kaut kādas runas bijušas domas? Pirmkārt, gribētu teikt, ka ceļu būvē principā pārsvarā tiek strādāts no 8 rīta līdz 7 vakara lielākoties. Nu labi, varbūt jā, līdz 7. Jā, ilgāk nestrādā, un tam ir daudz dažādu iemesli. Pirmkārt, arī uzņēmēji, kas virstum darbs sadārdzina gan jau. Tas stipri sadārdzina procesu. Protams, pasūtītājs var... Var šo procesu virzīt tā, ka mēs lūdzam, respektīvi ieliekam iepirkuma plānā to, ka mēs vēlamies, lai iepirkums un mums finišē. Ir skaidrs, ka tā iela būs dārgāka. Tieši noteikti, tā, stipri dārgāka. Tas ir viens un otrs, kā mēs zinām, ja stipri pirms 8 vai vakara stundās iedzīvotājs sūdzības uz to, kad viņiem neļauj brīvi atpūsties, arī būtu diezgan. Nu tas ir ja pilsētā, jā. Tieši tā. Uz autoceļa kaut kur. Uz autoceļa noteikti ne, bet nu mūsu visi pārsvarā darbi ir pilsētas ļoti apdzīvotās vietās. Ok, varbūt vēl kaut kas bija pievilstams pie tiem jaunumiem, kas ir notikuši divās nedēļās, kopš iepriekšējā raidījuma. Es domāju, ka nākamajā raidījumā pastāstīsim vairāk, jo rīt ir domes sēdumi. Ja šodien līdz jaunieši un citādi viņas meitenes, smuks meitenes skumst, ja, vienas pašas, kamēr mēs te pa kaut ko diskutējam tādu nopietni. Tātad viena ir tieši domes pārstāva meitene, ja, Elīne, tā iznāk? Bērnu jauniešu centra, bet tas ir domas struktūra, protams. Ja? Tad nu lūdzu stāstiet, kā citas plāns, cik ilgi vispār šādi jauniešu padomi ir? Es arī neesmu lietas kursēnas pieļauju, ka daudzi ekipalieši arī to nezina. Tad varbūt es pāris teikumus jā. Pirms jauniešiem. Tātad jauniešu doma ir ļoti daudzas gadus. Es domāju, jau vairāk kā 10 precīzi gadu es neatceros, jauniešu doma ir daudz gadus, jauniešu lietu speciālists arī ir bijis, tad viņš nav bijis, tur arī visādām pauzēm ir bijis, bet ko es gribētu uzsvert, viss, kas ir bijis, tā ir vēsture. Un, svarīgi, kas ir tagad un ko mēs gribam izdarīt. Svarīgi, kas ir tagad un svarīgi ir tie cilvēki, kas kādā konkrētā vietā un laikā strādā un man ir. Absolūti liels prieks, kad jau šī jauniešu doma tika veidota pēc salīdzinoši citiem principiem nekā tika veidotas iepriekšējās jauniešu domes. Šajā jauniešu domē pārstāv jaunieši gan no koledžas, gan no visām mūsu skolām. Nevienam nav nekādu ierobežojumu būt jauniešu domē. Par to ir man liels prieks un tās vīzijas, un kad tika izsludināts konkurss uz bērnu jauniešu centra jauniešu lietu speciālists, es pats personīgi biju aizbraucis skatīties uz pretendentiem un runāt ar pretendentiem, kaut varbūt tas īsti man arī nebija jādara, bet man tas bija svarīgi, jo gribējās saprast, jo pēc speciālista, kā viņš jauniešus virzīs, principā tā iesarītā jauniešu dzīve pilsētā. Man bija svarīgi saprast speciālista viedokli, kā viņš virzīs. To, ko es dzirdēju pāru no rezultātās, principā atbilda pilnīgi manām domām, kādai ir jābūt jauniešu kustībai, un līdz ar to arī jau startā gribu pateikt paldies tas, kas jau ir izdarīts, manuprāt, ir izdarīts pietiekoši daudz, un tā virzība, tas kurs ir paņemts pilnīgi pareizais, virziens pareizais, gan pateicoties Elīnei, gan jauniešu domē, līdz ar to tas kurs ir pareizais, un doma visādā ziņā atbalstīs, un tā kā ceļa maizi novēla ļoti, ļoti labu un radošu, un jaunieši paši pastāstīs jau, ko tad viņi vairāk dara. Es papriekš Elīnei gribu pajautāt, pavisam īsi, es saprotu, ka tur noteikti var gari bliest vaļā, bet pavisam īsi, kāds tas varētu būt tas pamat uzstādījums, kas ir nācis no pašvaldības vadības, kā tiem jauniešiem strādāt? Uh-huh. Jo jūs esat jaunatnes lietas speciālisti, tātad jums, acīm redzot, bija arī vīzija, par ko mēs runājām, ja? Lai visi apkārt dzird arī jaunieši, kā skatās pašvaldības to? Savu jūsu rokām un acīm. Nu jā, tas redzējums var būt ļoti plaši, bet būtībā jaunietis ir vecumā no 13 līdz 25 gadiem, tā ir tā vecuma grupa, uz ko mēs skatāmies. Eiropas Savienības projektos tas pat ir līdz 30 gadiem, kas ļoti bieži arī, kad ir nu, projektos varbūt jaunieši šajā vecumā. Bet tā vīzija būtībā ir diezgan vienkārša, bet tai pašā laikā arī prasa gan resursu, gan laiku, lai to paveiktu. Nu jā, jaunatnes lietas un neformālā izglītība ir par un ap jauniešu izaugsmi. Jauniešu izaugsme var notikt daudz un dažādos veidos. Tā ir gan jauniešu līdzdalība pilsētas norisēs, tas ir brīvprātīgais darbs, un arī šogad ir noslēdzies viens projekts, un tā rezultātā jauniešiem būs iespēja veikt brīvprātīgo darbu pašvaldībā, gan bērnu jauniešu centrā, gan citās vietās, kur viņi var apgūt gan jaunas prasmes, gan uzlabot jau esošās, un viņiem būs iespēja slēgt līgumu par brīvprātīgo darbu.
varbūt arī tā ir kā reklāma šim te. Un pēc tam arī tādā mazā grāmatiņa atzīmē, cik ilgi viņi velta šim te laiku, un gada beigās mēs plānojam pirmo šādu pasākumu, tā kā brīvprātīgo godināšana. Citur tas jau notiek. Protams, arī līdz šim ļoti daudz jaunieši ir brīvprātīgi darbojušies, bet tagad tas būs nu, tā centralizēts. Tā kā. Lai jaunietim vasarā nav garlaicīgi, lai viņam nav jāblandās bez mērķa apkārt, lai nav jāpīpē un jādzer aliņu pa stūriem, ja? Lai viņš ir iesaistīts, lai viņš jūt, ka sabiedrība ir priekš viņa, un viņš ir priekš sabiedrības, ka tā ir miedarbība, lai viņš meklē savu vietu, savas intereses, kaut kā tāds. Arī tieši tā, jā, jo to varēs, brīvprātīgo darbu jaunietis varēs veikt visās pašvaldības iestādēs, līdz šim tas, nu jā, nebija tā īsti iespējams, bija NVO sektora iespējams tagad arī pašvaldībā, tā kā, ja kādam ir vēlme pierādīt un savas jau esošās prasmes zināšanas vai vienkārši apgūt ko jaunu, noteikti var sazināties ar bērnu jauniešu centru, un tad mēs skatīsimies, nu, kā to var tālāk virzīt. Nu, vēl viens, jā, brīvprātīgā darbs ir vēl viena joma, bet citas jomas, protams, ir izaugsme, un tā izaugsme var būt caur daudziem veidiem, kas man ļoti primāri liekas nu, tā, saistoši, un tās ir dažādi veidi apmācības vai tikšanās ar gan lektoriem, gan iedvesmojušiem cilvēkiem, bet nu, tādas vairāk praktiskas, ne tā, ka mēs nākam, sēžam un pierakstam, bet caur līdzdarbošanos iesaisti, un arī rudenī sāksies viens projekts, kas būs tieši vērsts uz jauniešu garīgo veselību un izpratni, kā es varu stiprināt savu garīgo veselību, ko darīt, un tā kā no dažādiem blokiem fiziskā. Izglītot viņus arī jā, izglītošana un arī tā kā nu, pašiem saprast. Tā kā, nu jā, jaunatnes joma ir ļoti plašas, to var skatīties. Zinu no sevis un zinu no savām meitām. Kad nāk tas vecums, kad it kā ir jāizdara kaut kāda izvēle, bieži vien nav skaidrs, ko es vispār gribu. Un varbūt, ka tas, ko caur pašvaldību un caur jauniešu domi var piedāvāt šiem te topošajiem, jeb nu, bērniem topošajiem jauniešiem, jeb topošajiem speciālistiem, kas iekļausies sabiedrībā, caur dažādām darbiem, lai viņi tur rodot kaut kādu pieredzi, saprot, kas viņu interesē, kas nē. Jā, tieši tā. Pašvaldībā darbojas arī projekts Proti un Dari, kas ir vērsts vairāk uz jauniešiem, kas pašlaik nav īsti nevienā sistēmā, viņi nav iesaistīti ne izglītībā, ne nodarbinātībā, un šajā projektā mēs arī tieši to daram. Mēs piedāvājam doties gan uz iestādēm, gan uz uzņēmumiem un saprast vispār, ko nozīmē konkrētā profesija, jo mums visiem ir kaut kāds priekšstats, kas bieži vien ir balstīts uz stereotipiem. Bet tad ir iespēja nu, tā kā praktiski redzēt, tad kas notiek sedumos, kā tas pieņemsim notiek, nu, vai kafejnīcā, un tad jaunieci saka, nē, man tas nepatīk, vai arī, jā, man tas patīk, un mums ir pie, nu, jā, gadījumi, kad pēc šīm te, nu, tā kā, kad viņi ir viesojušies kaut kādās vietās, viņi izlēma, ka viņi iet studēt un vai arī strādā šajā sfērā, tā kā tas noteikti strādā. Elīna, ļausim parunāt arī Evai, citādi viņai aizmirsīsies, kā pareizi mucas muskuļi kustās. Jauniešu dome, es to redzu tā kā, ir Saimai arī tāda alternatīva jauniešu organizācija, ja? Jūs tā kā nu, pašvaldībai. Kur jūs īsti to savu vietu saredzat, saskatāt, ko jūs redzat, ka jūs varat dot, un ko varbūt dabūt atpakaļ, pretī saņemt? Pretī mēs noteikti varam saņemt pieredzi, mācīties no savām kļūdām un vispār attīstīt savas prasmes dažādās jomās. Saņemt no pašvaldības mēs droši vien varam atbalstu gan finansiālu, gan morālu, gan arī lūgt palīdzību, ja tāda ir nepieciešama. Varbūt, ka mēs sāksim arī ķerties pie tādām praktiskām lietām, bet vispirms, nu, ja bērns, ja jaunietis, viņš vēl nav nekur iesaistījies, ja? Kur viņam, bet tāda vēlme ir, un viņš īsti varbūt nesaprot, kā, kur viņam iet, kur viņam darīt, kur viņam meklēt šo te jauniešu domi, kur viņam meklēt centru, kur internetā noteikti var atrast. Jā. Izstāstiet, kā viņam pie jums ceļu atrast tā vienkārši, lai ar tiem komunikāciju rīkiem, ko lieto jaunieši noteikti vairāk nekā es un varbūt prieksēdētājs. Informāciju var atrast gan Instagramā, gan Facebookā, ir gan mūsu lapas Jēkabpils jauniešu dome, gan arī vispārīgā lapa Jēkabpils jaunieši, kur tiek apkalpotā gandrīz visi. Gandrīz visi jauniešiem paredzētie pasākumi. Jēkabpilī darbojas vēl arī citas jauniešu organizācijas, kā 4. Siena, 13. Pirmdiena, un ir vēl arī citi mazāki tādi kā pulciņi, kur jaunieši var iesaistīties un darboties. Bet jauniešu dome ir lielākā, es teiktu, un nopietnākā ar visnopietnākajiem mērķiem. Vai jūs tā mēģināt ar daudz maz pieaugušo
skatu un pavērot to, kas notiek Jēkabpilī, kas notiek pašvaldībā, kas notiek apkārt kopumā pilsētā? Ja tā vairāk uz savām jauniešu lietām fokusējieties, ja tomēr nu, uz to lielo arī, kas jums priekšā visiem pa nopietno būs? Mums ir ideja, un mēs tad skatāmies uz to gan no tādā foršā viedokļa, kas varētu jauniešiem patikt, gan kā mēs to pareizi varētu realizēt, lai netiktu pārkāpti nekādi noteikumi, likumi vai, piemēram, kā šobrīd ierobežojumi. Jauniešiem principā ir kaut kāda iecere, viņa dara ļoti pareizi, viņa nāk uz pašvaldību. Mēs gribam uztaisīt kārtīgi ļembas, kā to izdarīt labi un pareizi, tā, ne? Tieši tā. Un tad mēs ar savu pieredzi zināšanām un speciālistiem mēģinam maksimāli palīdzēt, lai tas notiktu un iesaistamies šajā procesā. Parunāsim mazliet par tādām tīri praktiskām lietām. Te šodien ir kurš mums datums 17. Jā? 19. 20. Ir, cik es zinu, divi pasākumi un jūs noteikti izstāstīsiet vairāk nekā es zinu. Kura no meitenēm vairāk runās? Labi, es iesākšu. 19. sākumā. Sāksim jau ar rītdienu. Ar rītdienu. Jau rītdienu mums arī ir velo brauciens. Tas 12. ir tikšanās pie Meža parka, pie Meža namiņa. Tā kā, ja kāds vēl vēlas pievienoties, to var izdarīt. Jo pieteikšanās ir noslēgusies, bet ir vēl brīvas vietas. Tā kā. Kāda ir tā devīze, kāds tas moto, kāda tā ideja? Mums... Jo, zinu, Koknesē ir tāds tvīda brauciens ar veļukiem. Nu, šis ir vairāk tas, tā kā iebraucam vasarā, jo mums ir trīs pasākumi, kas ir paredzēti ceturtdien, piekdien, sestdien, un tas mums saucās, tā kā, nu, startējam šo vasaru ar daudzveidīgām aktivitātēm. Tad rītdien mēs sākam ar velo braucienu. Piekdien, jā, 19. jūnijā. Pieaugušie arī drīkst mīties līdzi. Mums ir uzlikts... Nu, mammas ar mazākiem bērniem. Mums ir uzlikts vecums 13 līdz 18 gadi, jo nu, ļoti labi saglabāt to kaut kādu konkrētu vecuma grupu, un šis ir šai. Citreiz ir arī... Bet, ja atnāks kāds 32, jā. Es šoreiz gribu. Protams, neprom nedzīsiet, jā? No aizmuguris, lai min. Jā, tas vienkārši tā, lai pašiem arī dalībniekiem interesantāk, viņi ir vienā nu, līdzīgā uz vecumos. Jā, tad filmu nakts, tad es dodu vārdu Evai par filmu nakti pastāstīt. Filmu nakti būs dienu vēlāk, 19. Mm-hmm. Tas ir liels pasākums, krietni ilgāks laika izpratnē, jā? Lūdzu, Eva. Jā, šis pasākums ir neparasts ar to, ka filmas skatīsies nevis cilvēki no soliņiem vai sēžot kādā pļaviņā, bet gan no saviem automobīļiem, kur skaņa tiks raidīta caur radio. Tiks rādītas divas filmas. Pirmā filma jau ir zināma, tas ir, tā ir long shot, bet to jau filmu mēs šobrīd vēl vēlamies paturēt pārsteigumā. Un, Titanics 2, vēl kaut kas tāds. Jā, tiks rādīt arī mazi klipiņi, kas būs kā pārsteigums gan Jēkabpils iedzīvotājiem, gan arī šī gada skolu absolventiem. Nav jau gluži, manuprāt, pirmais tāds autokino vakars. Mēs iepriekš runājām ar kultūras dāmām, un tad tur bija tajā par to saliņu. Tas vēl būs vēlāk. Tas būs vēlāk. Šis ir tā kā pilsētā pirmais. Šis, Pēc norises tad iznāk pirmais. Jā. Nu, jaunieši atklās, jā. Kurā vietā tad īsti? Centrā, jā. Tirdzniecības centrs Sēlī, lielais laukums. No cikiem pulkstens? No sejāns sākas 20. Veikali taisam ciet? Vai kā tur ir? Nu, kāds... Veikals strādā līdz pulksteni 10, bet sejāns sākas pus 11. Un, pulcēties drīkst no tiem 9 tad iznāk, jā, vai kā? Pulcēšanās laiks tiek norādīts uz ielūguma, kuru katrs var saņemt, ja reģistrējas mūsu formā. Tas ir jāiet e.uz, slīpsvītre, filmu nakti 20. Ar vārdu sakot, lai ierakst filmu nakti, un tad jau metīs visu ārā un atradīs pareizo. Bet ir palikušas vairs tikai 5 vietas. 5 vietas. Jā. Jaunieši sasparojās 5 pēdējās vietas uz filmu nakti, kas notiks jau aizparīt. Pie tirdzniecības centra Sēlī, gan jau, ka būs interesanti. Nu, no mašīnām arī drīkstēs kāpt ārā, vai nē? Nē, ir pievienot arī noteikumi, kuri būs jāievēro ar tiem, var iepazīties mūsu profilā. Tātad zināmai kārtībai jābūt būs. Nu, vēl mums, kā mēs zinām, valstī ne visi ierobežojumi ir atcelti, līdz ar to mums jāievēro spēles noteikumi. Jā, nu tur pasākumi drīkst notikt, bet ir tik un tik cilvēki, un tas joprojām jāiet spēkā. Ja tie, es saprotu, ka visiem varbūt ir šis te Covid nogurdinājis, un mēs pat negribam to jauno informāciju, bet ja sekojat, tad pēdējā diennaktī, ja nekļūdos, bija atklāti atkal 6 saslimušie, ja, no 1800 pārbaudēm, daudz maz, bet fakts, ka joprojām tas faktors darbojās un ignorēt viņu nedrīkst. Nu, vēl gribētu piebilst, 6 varbūt nav tik ļauni, bet 2 cilvēki, diemžēl, šodien viņam bija pēdējā dzīves diena. Jā, nu tā, ka joprojām attiecamies nopietni pret šo te lipīgo slimību, bet dzīvojam tālāk. Tātad par šo te
saka, kino vakaru mēs tā kā daudz mēs esam izrunājuši brīvu vietu. Kā jums tas ekrāns? Varbūt, ka pa gabalu arī kaut kur var palūrēt, nesaņemot ielūgumu nemaz. Varēs, bet būs stingra kontrolē un, kā mēs zinām, uz ceļa apstāties nedrīkst. Tāpēc... Ekrāni ir tā savietota, ka no ceļa jā, var redzēt. Redzēt varēs, jā, bet būs policijas kontrole, kam jāsaka liels paldies gan pašvaldībai, gan bērnu jauniešu centram, kas palīdz organizēt šo pasākumu. Tur ir biļetes arī? Pasākums ir bez maksas. Bet ielūgumu jāsaņem, jā? Nu tātad jauniešu mīļie. Bez maksas paskatīties kino un tādā interesantā barā sēdēt mašīnās, samāties drīkst, ārā kāpt nedrīkst, var viens otram rādīt kaut kādas foršas zīmes, gaisa bučas sūtīt un tamlīdzīgi, nevajag rādīt neko citu. Tādās pašvaldības reizēs. Policija šeit viennozīmīgi un valsts policija ir iesaistīta, jo pasākums ir ar automašīnām un tā tālāk, tā kā līdz ar to drošību. Tā kā aliņas līdz neņemiet, ja? Tos citreiz kaut kur, ja nu tiešām vispār viņus vajag. Mums ir vēl 20. Datums, arī tuvais pasākums. Kas tur tajā 20. Tur nebūs vairs veļu, tur būs ar kājām tagad drusku vairāk. Jā, 20. jūnijā, 11. sāksies jauniešu skrējiens, tā kā stafete ar nosaukumu Dāvane manai pilsētai. Un jā, šī te pasākuma mērķis ir nu, tā kā simboliski no jauniešu puses sveikt pilsētu dzimšanas dienā un šīs te stafetes laikā apmēram 17 jaunieši noskries katrs pa 350 metriem. Tā kā. Reizinam. Nu, tu 6-7 kilometriem. Jā, distance pa visu pilsētu. Tas, cilvēki arī, protams, ir aicināti skatīties šo skrējienu. Tas nav tāds kā publiskais pasākums, bet jā, tas būs redzams tādā veidā. Kam ir balkons, iet uz balkonu, jā, kas var logu atvērt. Nu, no trotuārijā gadās iet garām arī drīkst uz jauniešiem skatīties. Jā, jo jauniešiem būs vienota stila krekliņi. Jā, tas, kurš tajā brīdī skriec, viņam būs rokās arī karogs pilsētas. Vai jums tā brigāde jau nokomplektēta? Ir. Šodien mēs tikāmies ar jauniešiem un izrunājām, kurā vietā kurš stāvēs un atbildību un drošību pārējās lietas. Un, nu jā, skrējiens sāksies pie... Celsceļa stacijas. Jā. Tās pārbrauktuves, kā, kurā jau... Madonas ielas. Jā, dzelzceļa pārbrauktuves. Madonas iela, tas ir tā, aiz tiem diviem apreizā. Jā, tad virzīsies gar pili, un tad pāri Daugavai, un arī pēc tam pa... Man jauk ielas. Brīvības iela, un pēc tam pa pastrēlu atpakaļ. Gan jau kaut kur var atrast maršrutu taču, vai ne? Maršruts ir jau... Vai nevar, ja kas grib, nu tā, piesekot mazliet. Jā, ir minēts maršruts, jā. Meklējiet tātad pašvaldības mājas lapā. Jauniešu centram ir sava lapiņa, kā tur bija. Meklējiet tur, visu atradīsiet. Jā, Facebook lapā ir tādā jauniešu centra. Mēs esam tikuši galā ar trim tuvākiem pasākumiem. Velobrauciens 18. Filmu nakts 19. Un skrējiens Jēkabalī 350. Es saprotu, ka prieksēdētājiem arī ir jāgatavojās šim skrējienam. Pašam laikam nelikšot skiet, bet karogs būs jāsim. Es obligāti. Jā. Obligāti. Jauniešu iniciatīvas jāatbalsta. Vai karogs ir tā kaut kas īpašs tiek veidzots? Nu, tas būs tomēr tradicionālais Jēkabalis karogs. Tās būs no pašvaldības iedots karogs. Nebūs nekas tāds. Simboliski viņi atdos. Kaut kur aizkadrā jums iedos un te jūs viņi svinīgi nodosiet, kā saka, skrējiem beigās. Sākumā saņemsim, jā. Es domāju, ka šeit jaunieši parāda, simboliski parāda savu piederību savai pilsētai un lepnumu par to, ka viņi dzīvo šajā pilsētā. Tas jau pats svarīgākais. Vasara ar to ir tikai sākusies ar šīm te trim lietām, ko mēs te tuvākos pasākumus paskatījāmies. Ko vispār jauniešu centrs kopā varbūt ar jauniešu domi, kā mēģina organizēt kopumā pa šo vasaru, kad, nu, ņemot vērā, ka šī vasara, protams, nav gluži tāda, kā visas iepriekšējās, mēs vēl nevaram zināt, kā attīsties ir situācija, kāda jums ir plāni turpmākās vasaras gaitā, ko darīt, ko piedāvāt jauniešiem? Bērnu jauniešu centram plāni ir vairāk tā kā, nu jā, koncentrēties uz mazām jauniešu grupām, nelielām, un tie jūlijā visdrīzāk būs tādi tā kā pasākumi ārtelpās, vēl skatīsimies, kur vai nu mikrorajonos vai parkos, tā kā, nu, mēs iesim pie jauniešiem. Varbūt arī kaut kas notiks bērnu jauniešu centrā. Plānots arī ir kāds izaugsmes pasākums, tā kā tiem, kuriem gribās arī vasarā kaut ko jaunu apgūt. Jā, tādi mazi, tā kā mazāka skaita pasākumi, nekas tāds ļoti liels skaita pasākumi nav plānoti.
At tādā ikdienā bērni šobrīd, kuriem, kā saka, skolas gaitas ir beigušās, ja, vecāki gan jau, kas strādā lielākajai daļai, ir iespēja, teiksim, dažādu vecumu, pat bērniem varbūt, ja, aiziet un kaut kādas nodarbības jauniešu centrā. Bērnu jauniešu centrā skolas gads ir noslēdzies. Pedagogiem ir atvaļinājums, jā, un tad īsti... Tad... A, kā ir ar kaut kādām nometnēm šogad? Nometnes es zinu, ka būs, centri jā. Organizē. Jā, būs, nometnes būs augustā. Nometnes būs augustā. Vai tur jau ir pilns pieteicies, vai vēl ir iespēja cilvēkiem? Tikai tagad arī būs izsludināta pieteikšanās, tā kā varbūt jau kāds ir paguvis pieteikties, es nezinu, bet būs divas nometnes augusta sākumā. Tā kā augusta pirmajās divās nedēļās viena nometne sauksies Abrakadabra, un viena nometne sauksies Debesmannā, kur arī katrai dienai būs sava tēma, katrā nometnē, un arī vienā dienā būs izbrauciens. Kura vecuma bērniem tas ir vairāk orientēts? Vecums ir no 6 līdz 12 vai 13 gadiem, bet uz nu, katra nometnes plakāta ir šis vecums norādīts būs. Vai varbūt lielāki tādi jau lielāki pusauči par šiem, teikam, tā nometne speciāli domāta, varbūt, ka ir kaut kāds iespējas kā brīvprātīgiem līdzdarboties? Visdrīzāk, jā, arī citus gadus ir bijuši kam brīvprātīgiem. Kam ir interesi, var meklēt jā. Informāciju, kontaktēties ar jums? Var pieteikties, rakstīt bērnu jauniešu centram uz Facebook lapā, vienkārši vēstulīti. Un informēt, jā. Jo katru gadu ir brīvprātīgie. Nu, viņi tā neoficiāli, protams, tiek pieaicināti. Šeit gribētu piebilst, ka šīs divas nometnes ir tās, kuras organizē bērnu jauniešu centris, bet mēs kopumā atbalstījām pašvaldību šajā vasarā, sākot no jūlija vidus, manuprāt, gandrīz 8 nometnes kopā. Tā kā mums ir Zandas Lambas nometnes, kur arī ir dažādu vecuma grupā, gan mazākiem, gan lielākiem, pa gadiem sākot no kaut kāda 10. Jūlija, jūlija, augustā šīs nometnes ir, un viņas ir gan Jēkabpilī, gan Jelgavā, tur dažādas vietas, tā kā tiem ar pašvaldības un līdzfinansējumu. Ar kādas stāvku dēļ, kas tagad tā kā nu, pa lieliem beidzies, tas nav atcelts. Uz nometnēm ir speciāli noteikumi, nometnes ir atļauts. Jauki, mums ir viens jautājums par šo laiku, es viņu ilgi turēju, bet nevis tāpēc, ka es gribētu kaut ko noklusēt, ko cilvēks jautā, bet tai brīdī man nelikās īsti kontekstā. Viena no vietām, kur jaunieši labprāt pavada laiku, ir Kenneparks. Kenneparks ir papildināts, modernizēts arī, ja, tur pašvaldība ir ieguldījusi līdzekļus, lai tur būtu iespēja kaut ko darīt. Un viesturs jautā, piedāvāju Kenneparkā aizliegt smēķēt un lietot alkoholu. Jā, ir kameras un policija, regulāri ejot cauri, tur smird pēc tabakas dūmiem. Nu, svaigā gaisā nezinu, kas tas smird, bet, protams, ka var redzēt, ja kāds pīpē un dzer. Vai tā nav, nu tā ir sabiedriska vieta, tur pats pa sevi jau ir aizliegts lietot alkoholu smēķēt, it kā varbūt nav aizliegts. Vai pašvaldība var, teiksim, izdot tādu normatīvu aktu, Kenneparkā nepīpēt? Teikšu tā, uzreiz atbildēt uz šo nevaru, cik tas likumīgs akts būtu, jā, es domāju, ka ir smēķēšanas ierobežojumi, mēs zinām, likumā nosaka pie publiskām vietām, cik metrus, nu, teorētiski pie Kenneparka estrādītas arī noteikti no tās vietas nevar būt. Bet vai viss Kenneparks? Vai viss Kenneparks, kā... nu, ļoti grūti ir. Katru lietu, ko tu uzstādi kaut kāds noteikums, ir jābūt kā cilvēks šos noteikumus redz, un tad, principā, Kenneparkā es varu ieiet noteikti pa daudziem desmitām, no daudzām desmitām. Tur visur var ieiet. Tieši tā, un tad es pateikšu, ka man, kur man brīdinājums tas, ka pašvaldības policija regulāri brauc un pārbauda alkoholu lietošanu, tur šaubu nav. Diemžēl arī mēs esam pastiprinājuši arī apgaismes sistēmas, jo notiek arī dažādi citi starpgadījumi, bieži vien Kenneparkā, jā, tas ir fakts, bet tas notiek daudz kur citur, un es domāju, ka mēs tagad ejam uz to, kad mēs tagad būvējot skateparku, mēs mēģināsim tā skateparka teritoriju savienot ar Kenneparku, un to aizaugušo dīķi un to vietu, kas mums ir, mēs padarīt par jauniešiem pievilcīgu un arī pilsētniekiem pievilcīgu. Un sajot kopā šīm divām teritorijām, es domāju, attīstīsies gan viena, gan otra puse. Kā tur ir ar to, nu, ja tā krasī, lai sabiezinātu krāsas, sadalīsim jauniešu divās daļās. Tie pozitīvie, aktīvie, kas grib darīt labas lietas un ļoti iespējams arī nepīpē un arī raliņiem neblēņojās. Un otri, kuriem gribās darīt blēņas, un tad lielākoties varbūt viņi arī pavelkās uz to cigaretu un kā daliņu, ja? Bet kā jūs meitenes, es gribētu teikt, nu, ja jūs esat vadītājs, viena ir jauniešu domas vadītāja, otra ir jauniešu dzīves viena no organizētājām pilsētā, pie pozitīvajiem, kā jūs mēģināt, piemēram, tie pozitīvie jaunieši kaut kā, varbūt iespaidot tos, aizraut ar kaut ko citu? Lai viņš nepīpē, lai viņš, ja, pat ja pīpē, nu tad pīpē tur, kur tas netraucē citiem.
Ir kaut kāda tādas? Lielākā daļa pasākumu, kurus mēs rīkojam, ir balstīti uz veselīga dzīvesveida principa, kur jaunieši sporto, nelieto alkoholu un pasākumā vietā ir aizliegts arī smēķēt. Tāpēc mēs cenšamies iesaistīt tā jauniešus. Tad, jā, bet ikdienā? Ot, jūs iesiet caur to pašu Kena parku savā nodabā uz mājām vai uz kurieni, ne no jūsu jauniešu domas, bet nu, zēnu meitenes varbūt ņem un pīpē. Un tu iestāk garām, ja tomēr teiks, nu ko jūs darāt? Kā tur ir? Viens otrs. Mēs, protams, pieaugušie audzinām jūs, nu katrs pēc savas sapratnes, jā. Bet nu, kā jūs paši jaunieši viens otram? Es domāju, arī jauniešiem ir jāvērtē, ko viņi dara, kā tas ietekmē viņu nākotni un veselību. Un nenoliedzami jauniešu vecuma posmā ir ļoti svarīgi tas, ko dara draugi. Uh-huh. Tad, protams, katram pašam ir jāsaprot, kādi ir viņa draugi un uz ko tas ved. Vai tas ir labas lietas vai sliktas lietas, jo katram jaunietim pilsētā pieiet klāt un pateikt, nu lūdzu nesmēķē, tas ir neveselīgi, nu mazliet, nu teikt, nebūs tā mūsdienīgi un stilīgi, bet cer kaut kādām arī aktivitātēm, pasākumiem, kas veicina veselīgu dzīvesveidu, optimismu, prieku, kaut ko iedvesmojošu, noteikti mēs to varam izdarīt, bet nu, caur tādām darbībām, nu, es tām ļoti šaupos. Nu, es saprotu, te parkā, kas saka, viena nabaga meitene vakarā var uzrauties nepatikšanām kaut kādiem. Šeit gribētu piebilst, nepateica, ka pagājušā gada, 19. gada Ziemassvētku pasākums arī jauniešiem notika veselīgā dzīvesveida izpratnē, kas pēdējos gados nebija bijis, un manuprāt, cik pats nebija, bet cik jaunieši stāstīja, bija ļoti jautris arī bez dzerot sulu arī var jautru pasākumu sarīkot. Nu, svarīgi jau ir, ko tu dari. Tieši tā, un ar ko tu ar dari. Ko tu dari, un pēc tam, ko tu dzers klāt. Kaut kā tā. Mums ir vēl viens jautājums. Es jau tā kā taisījos nopaļot raidījumu, jo es saprotu, ka lielās lietas mēs esam izstāstījuši, ko mēs gribējām patiešām. Bet mēs nāksim vēl. Mēs nāksim vēl, jā. Man patīk baigi ar jauniešiem arī. Es uzreiz pats skatu gadu jaunāks jūtos. Nevienu. Nu, labi. Tik trakniskai. Nē, divi jautājumi jau ir. Atkāpjoties mazliet no jaunoša centra, bet paldies par info. Tā tāda replika varētu būt. Un kurā datumā un pulksten cikos varēs redzēt daļu pilsētas svētku TV3, ko tādu dzirdēju Vidusdaugavas TV sižetā? Kurš gatavs atbildēt? Es domāju, ka runa par TV3 uz doto mirklī nav tādu plānu. Es nezinu, kur ir dzirdēts, tādi plāni netika solīti, bija kā viena no iecerēm. Jā, varbūt cilvēks ir kaut ko dzirdējis, bija tāda iecerē, jā, bet diemžēl jūnija mēnesī tas nebūs, ja kaut kas veidosies tad uz augusta mēnesi. Kā jau mēs Rūbilas kundze iepriekšējā raidījumā teicām, ka tagad pilsētas svētki nav nolikt uz vienu datumu, bet mēs svinām dažādi pasākumi un atkarībā no tā, cik plašākus ļaus, mēs arī viņus rīkosim tālāk. Vēl viesturam atkal ir jautājumiņš. Pašvaldībai bija WhatsApp numurs. Varēja sūtīt bildes, sūdzēties, bet šobrīd tas nedarbojas, vai nevajadzētu atjaunot, vai ieviest no jauna būtu viegli komunicēt ar pašvaldību? Nu, es to pārbaudīšu, es domāju, ka noteikti vajadzētu būt, un tā komunikācija WhatsAppā, kur var nosūtīt bildes, ir ļoti laba, es pārbaudīšu, kāpēc viņa nav. Tā, uz šo jautājumu viesturis, domāju, absolūti skaidru atbildi saņēma. Tā, raidlaiks mums ir pietiekami iztecējis, šobrīd jauna jautājuma nav. Es vēl visiem raidījumu viesiem gribu pajautāt. Varbūt ir kaut kas, ko Ainārs nepajautāja un ko gribās noteikti vēl pateikt pirms aizējiem. Es varbūt vēl piebildīšu par pasākumu filmu Nakts ar auto, tos drošības aspektus un patiešām aicinu cilvēkus būt pacietīgiem, jo šis te process, kā mašīnas iebraukt šajā stāvlaukumā, nu nebūs ļoti īsti, tāpēc nu, un tiešām aicinam braukt pozitīvā noskaņojumā, bet saprast to, ka tas aizņems laiku un būt pacietīgiem un arī ievērot noteikumus, jo cik jums to ielūgumu tur beigās ir? Nu, 95. Au, 95 mašīnas, nu, kārtībai jābūt, jā, bardak jā, nedrīkst. Ir izveidota arī schēma par to, ka Kļauviela posmā pēc Vijādas līdz Kļauvielai atkal kā kustība tiks organizēta, jā, kas būs slēgts. Un tie, kas brauc, tātad atrodiet internetē šo schēmu, iepazīsties jau iepriekš, lai nav jābrīnās, ka jūs pilsētas mājaslapā. Kļavas ielas posms būs vienkārši uz kaut kādu laika posmus. Jā, no pulkstenes 8 jau līdz 2 naktī. Nu jā, tā kā aicinām visus uz foršu pasākumu un jā, arī pašiem būt labā noskaņojumā un sadarboties. Eva Lūdzu, ko tu varbūt vēlas piebilst? Es vēlētos piebilst to, ka mums jauniešu diena šogad tomēr notiks. Būs ar ierobežojumiem, bet notiks un tas būs 31. jūlijs un 1. augusts. Tāpēc jaunieši, lūdzu rezervējiet šo datumu.
ko piedāvāsiet? Jeb tas pagaidām? Šobrīd ir noslēpums. Šobrīd noslēpums. Jums gatavo noslēpumu. Prieksēdētāja pēdējais vārds, nu ne tādā nozīmē kristā, bet šajā raidījumā. Šajā raidījumā pēdējais, ko es gribētu novēlēt jauniešiem tā turpināt, man ir tiešām liels prieks par tām aktivitātēm un tām vīzijām. Labi, šis laiks nedaudz sajauca, kā teikt, šo pasākumu plānu un tās ieceras, ko vēlējās, bet tas, ko jaunieši, kā jaunieši virza jauniešu dzīves attīstību Jēkpilī, man personīgi priecē, tāpēc novēlētu, lai tas neapstātos, turpina tik tā uz priekšu un nākat ar savām iniciatīvām. Mēs visas izrunāsim, aprunāsim, redzēt, atnācāt ar šo iniciatīvu. Likās viss ļoti vienkārši, beigās iesaistīti bija diezgan daudz cilvēku, bet es ļoti ceru, ka šis mums izdosies tiešām par veiksmīgu pasākumu. Tā kā neapstājieties, ejiet tik uz priekšu, pulcinat tos jauniešus, kas vēlas darboties, līdzdarboties un rādat viņiem to pareizo ceļu, kā vajadzētu dzīvot un attīstīties mūsu pilsētā. Nu, lūk, priekšsēdētājs soli, ka arī turpmāk jūs būsiet gaidīti, aicināti, un jūs uzklausīs, un varbūt ne vienmēr visu spēs, ja, bet katrā gadījumā tad paliks labā plauktiņā, ja, tas, ko nespēja varbūt tajā gadā un varēs pacelt nākošajā. Jauniešiem ir iespējas, godātie radioklausītāji Jēkabpilī, esiet aktīvi piedalīties visās aktivitātēs, ko jums pašvaldība, jauniešu doma un jauniešu centrs piedāvā. Es Ainārs Zariņš slēdu šo raidījumu. Mani viesi studijā šodien bija Jēkabpils pilsētas domas prieksēdētājs Aivars Krapss, bērnu un jauniešu centra jaunatnes lietas speciāliste Elīna Ziediņa un Jēkabpils jauniešu domas vadītāja Eva Borska. Paldies, ka klausījāties. Visu labu! Visu labu! Visu labu! Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ēterā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt.